Jā, un ja piepildīsies Ilzes solījums un šo sestdienu pieturēsies labs laiks, tad daudzi rīdzinieki noteikti plāno aizšaut līdz Jūrmalai. Bet šeit gribētos atgādināt, ka Jūrmala tie nav tikai bulduri, dzintari, majori un dubulti ar Jomas ielu un elitārām viesnīcām, koncertu zāles, smilšanām pludmalēm. Jūrmala tie ir arī krietni pieticīgākie kauguri, kas parasti paliek smalkāko rajonu ēnā. Jā, bet atgādinājums ļoti vietā, jo šajā nedēļas nogalē vērts braukt ir tieši uz kauguriem, jo tur norisināsies kauguru svētki. Ko tur varēs redzēt un dzirdēt, to mums tūliņi pastāstīs Jūrmalas pašvaldības pārstāve Dace Liepiņa Kurohtina, kā arī mūziķi Helvijs Fiņķis un Krišānis Bremšs. Labrīt! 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 Dace, vispirms par pašiem kauguriem. Varbūt man tādi veci aizspriedumi no jaunības, kas pagāja 90. Gadu otrā pusē, bet kauguri man parasti asociējās ar tādu vietu, kur vērts braukt tikai tad, ja gribas sameklēt asas uzjūtas un piedzīvojumus. Un kad mēs aizbraucām, tad nācās arī bēgt reizēm apakaļ uz vilcienu. Tā, kādi kauguri ir šodien? Vai kauguri ir kļuvuši draudzīgāki un viesmīlīgāki? Protams, kauguri ir draudzīgi un viesmīlīgi, un rītdien kaugurnieki aicina gan jūrmalnieks, gan pilsētas viesi pie sevis uz kauguru svētkiem. Un, protams, kā visu dienas garumā varēsim piedzīvot tikai pozitīvas emocijas. Kas tajā programmā ir iecerēts? Jā, ko tur varēs redzēt, dzirdēt, izmēģināt? Jā, šogad mēs svinēsim svētkus Tallinas ielā un Kauguru parkā. Īpaši uzsvars tiek likts uz jauniešiem, jo Kauguru parkā notiks jauniešu dienas aktivitātes. Būs Jūrmalas institūta centrā atvērto durvju diena, būs jauniešu iespēju kvartāls, būs skateboard sacensības, 3x3 ielu basketbola sacensības, būs kāpšanas siena, breika parog demonstrējumi, BMX parog demonstrējumi, ielu vingrotāju ar meistaru klasēm. Būs putu ballīte un bibliotekas, brīnišķīgs punkts ar saukli atver grāmatu, atver prātu, kur varēs satikt populārs mūziķis un populārs sportists dienas garumā. Un savukārt Tallinas ielā darbosies mairažotāja tirdziņš, dizaina un amatnieku. Uz lielās skatuves varēs redzēt, satikt, dzirdēt Jūrmalas radošos kolektīvus un Jūrmalas talantus. Notiks motociklu šovs ar Harley Davidson un Nils Moču paraugu demonstrējumiem. Noteikti ēdināšanas zona. Un vakara programma atklās repers Fiņķis. Dzirdēsim grupu Karnevāla Youth. Gaidam ļoti mūziķa Donu uzstāšanos. Un vakara noslēgs brīnišķīgs pasākums Lazer šovs. Jā, Fiņķi, varbūt pastāsti, ko es iecerēju tieši kauguriem programmā, un es saprotu, ka būs sastāvums ne tikai uz skatuves uzstājoties, bet arī bibliotekā par savām grāmatām stāstot. Jā, šeit mums ir sarunāta intervija, vai ne? Tas būs patīkami. Jā, varēšu pastāstīt, kādu obligāto literatūru esmu izlasījis vasaras gaitā. Par koncertu runājot, jā, būs arī pārsteiguma viesis. Kā vienmēr, ļoti enerģisks un aktīvs koncerts mūsu stilā ieturēts pēc vislabākajām tradīcijām. Es jau uzstājies kauguros, tev daudz fāni kauguros? Neesmu līdz šim uzstājies kauguros, bet reģioni vienmēr bijuši mūsu jājums zirdziņš. Es domāju, ka būs daudz fāni arī, kas ir braukuši mums līdz daudz vietu citur. Nu, pēc programmas ieskicēšanas es domāju, ka jā, arī no visām malām iespējams arī cilvēki sabrauks uz kauguriem, jo būs ko redzēt, būs ko dzirdēt, būs tāda ļoti aktīva arī sportiska atmosfēra, bet šajā brīdī noteikti jau laiks priekšrocībām. Aiziet, dārgie draugi, aiziet. Absolūts rīta panorāmas pirmatskaņojums, vai ne? Tik kaila versija, kā pavadīt jaunību. Raibs garā cīm nekrāls stundās, spēdo telefonu ekrāns stundām. Kāds no draugiem regulāri ārā, aiz ar apņemību negulēt pārāk. Viss, ko man darīt, tas kaus paplāts, iedzirti barību un es tāds kārt. Svētki nebūs, ja tos nesvinēs, labu un ērti ir tur, kur nesam mēs. Pēc viena telefona poga, kāpēc lai tā neuzlabot om? Un es rakstu, redz puiši, ko es darat, tu vai es piebraukšu savu mieru, labi, bet jūs divtā, tur ir vēl kāds, uz paralīzes apņu un vēl prāts. Jāsagaida atbildi, neaizsauc stākas, da labas naktas, tā arī jāpievērāts. Kā pavadīt jaunību? Kā pavadīt jaunību? Kā pavadīt jaunību? Kā pavadīt jaunību? Šis lielisks veids, kā pavadīt jaunību. Dams un kungi, svarīgs paziņojums. Jau rīt, kauguri, 26. augusts, obligāti ierašanās.
obligāti ierašanās. Tieši tā. Tā taksīs, kur labā te, man klasika problēma galmēr Trupas asīs ekrāna daļa man funkcijas, tās tik strādā gan lēn Dos labāns ielas šoferīt, nav tu mani viens šoferīt Nāk tuvāk ziem šoferīt, jau kurā diena šoferīt Davai iespiet paši pa Rīgu, smentiem vau vau paskoš līdz Lievēro luksus vau paši savu zīmes, a mēs ejam pēc paši sajūtas prīvs Tieši kā ar man ir izdevīgi, vēl vien varoņu darbu vajag izdarīt Miģināt nebeidz oranča krās, nekādīši nāk nu pat pedāli gāzes Uz tikšanos, draugi!